Cik odziņas nolasi? Nu, tik labs aktieris tu esi. Viss plauks, saulīti, spīd, saproti. Tad viens cilvēks ar cirvi. Vieglāk! Vieglāk! Meitenes, visi saproti, vīrieši, pamostās. Es esmu sveicināts jaunajā BF podcasta epizodē. Ronalds Mauriņš. Rudolfs Kugrens. Un šodien pieskot šīs dienas epizodu viesi. Mums tagad ir bijuši tādas pāris atkal tādas hardcore basketbola epizodes. Mums bija Kārlis Mužnieks, mums bija Pēters Višņēvits. Bišķi atpūšās. Bišķi atpūšās no tāda super dziļa basketbola, bet tāds caur sportu parunāsim par kultūru. Un pie mums šodien ciemos ir aktieris Kārlis Arnolds Avots. Čau. Čau. Pirmais, nu labi, mums tādā ievadā tu un sports, tu un basketbols. Tā kā Džilinģers, nē, pāļu bazarā prasa ar alkoholu, tu vai uz jūs, ar basketbolu, uz tu vai uz jūs? Nu, uz tu, obligāti uz tu. Bet pirms atbildu šito, es gribētu pajautāt īso izklāstu par jūsu iepriekšējo sarunu ar Pēteru Višņēvicu. Es vienkārši milzīgs fans esmu. Jā, nu, noskaties viņu. Labi, viņa iznākusi jau ir? Viņa ir iznākusi, jā, okay. Jā, BF podcasts. Bija ļoti interesanti, bija ļoti forši, bija gan arī tā, ka viņam ir tas... Nu tāds, tas runas veids, ka tu uzdod jautājumu, tu klausies, vienā brīdī tu saproti, ka vai viņš vēl joprojām atbild uz to jautājumu, vai viņš jau ir citur. Nu, es aizpeldēju, zin, kā pēc tam skatoties, liekas viss loģiski, bet tajā brīdī, kad tu sarunā piedalēs, man bija tāds, wow, nu, tagad es kaut kur aizpeldēju. Bija pāris labi citāti, bija, nu, bija forši, man patīk. Cits skats dzīvi tagad. O, jā, mazliet viņš izmainīja, jā. Bet jā, tātad, ja tu esi Pēteru Višņēvicu fans, tu noteikti ar basketbolu esi uz tu. Nu tā. Nu jā, tā ir, jā, tā varētu teikt. Labi, tev zin par aktieru, bet nu, tādā, tu esi to stāstījis intervijās, mums tā kā ievadā, tu nāc no sporta jaunībā vairāk nekā no kaut kādas tur mūzikas skolām un mākslas skolām. Jā, tieši tā mani vecāki iepazinās sporta akadēmijā, tā kā es jau biju nolemts. Mamma vēdēja ratiņos uz visām vieglatlētikas sacensībām. Viņa pat bija skrējai. Katru rītu skrēja 12 km. Viņa bija gargabalniec. Otrā Latvijā tētis bija handbola vārtsargs. Okay. Arī tāds nu, Murjāņos mācījās, pabeidzis tā teikt Murjāņus. Un tā kā man nebija īsti variantu. Arī brālis sportoja. Un tad pirmais tāds nopietnais sporta veids man bija volejbols. Kur patiesībā vienīgā sporta skola, jaunatnes sporta skola, kur es pabeidzu kā volejbolists, spēlēju Jelgavā. Un tad vēlāk nonāca pie basketa, un basketu es esmu visu nopietnāk spēlējis. Jā, lai arī es sporta skolu nepabeidzu, līdz A grupai netika, aizgāju prom, tur man bija lažas, tur Jelgava Rīga Eilē, es aizgāju apakaļ uz laukiem, jo izvēlējos nepareizo skolu, kurā mācīties, es aizgāju uz Rīgas tirdzniecības tehnikumu. Pēc pamatskolas Jelgavas valsts gimnāzijas un pa pusotru mēnesi, ko es tur mācījos reāli, paliku pat tādu deģenerāciju, ka sapratu, man jāiet laukiem uz savu iekšējo Tibetu apakaļ, kur jāatjaunojās. Tad varbūt no manis kaut kas sanāks citādi nevar. Jo zini, kā sākās lielā dzīve, tu esi Rīgā, bez vecākiem, dzīvo kojās, šausmīgās, vienkārši kojās vaiprātā. Bet tu redzi, kā lielajā A grupas basketbolas tiec kojietiem. Tu saproti, ka, nu, ja tu gribi būt basketbolas, tev jāiet kojietiem. Un tad sākās dzīve jau no 16 gadiem. Jā. Nu jā, un tad es vēl nu, to sportisku karjeru noslēdzu ar regbī. Jā, regbī, tos arī jā, zināju. Jā. Bet pats man... es atzinu vienā intervijā, ka tu vislielāko tādu uzsaris līdz tieši uz basīti. Basīti, jā. Bet redz, man basītim pietrūka tādu centimetru talantu, jo es esmu garš, man 1,97 m, arī bija diezgan tehnisks, dažādās pozīcijās spēlēju no pirmā numura līdz ceturtajam, bet... Kaut kā redzies nepratu, jo es pa basīti interesējos, man, no tā bija, tas bija dzīves stils, man bija perfekti apstākļi. Ja domāju, mamma ir sporta skolotāja, tu jebkurā brīdī vari paņemt sporta zāles atslēgas LA un naktī trenēties. Okay. Es no trenera biju nozadzis tās brīles, kur tu tā kā uzliec un neredzis laukuma apakšā un driblē apkārt. Okay. Es biju nereāli uzkačājis. Es biju līku tos, kā sauc to programmu, lai tu varētu iedēkot to svarus. Kaut kāds Air Alert. Nu, kur bija ar tevi svarīgi? Air Alert, jā. To es biju izgājis, un tā es tur lēcu debesīs, sadzēros pirms treniņa, pirms spēles, enerģijas dzeriens, un tad dankoju. Tā kā bija jāiet uz laukumu, tad es vairs nevarēju paskatīt. Nu, tāda bija man problēma, ka es pārāk ātri izšāvu basketā, tā kā nebija vieta, nu. Es atceros, šis Air Alert, tāda lieta bija, viņa kaut kur internetā parādījās, un kad tur bija jātaist tur ar lecam augļotiem smagumiem, jā. Tad bija ļoti smieklīgi, kad visi tie, kuriem tā kā,
nu, tur tajā basītī sēdējis Beņķa, tad viņi visu, nē, es tagad vasaru uztaisīšu Eirolertu. Un tad es rudenī atnākšu. Un, jā, bet viņš strādāja. Nē, nu, augstāk lecinās. Ja tu viņu tiešām uztaisīja to kursu, es reāli, man Federer bija baigā. Baigā. Tas bija baigais trends. Tas bija trends. Tas bija tā kā infekcija. Ja tu trenējies basketbolu, nedarīji Eirolertu, tad vecīties ar tev. Interesanti, kā Eirolerts atnāca līdz Latvijai. Es gribu. Es zinu, ka mūsu sporta skolā viņš atnāca, bet es arī domāju, ka tur bija tāds iedzimtais, tur bija divus gadus atsāks, un mums tāds 8-9 gados, viņš Čālis, kurš ar viņus izgāja, un Čālis pēc tam, nu viņš spēlēja, dankoja, viņš tā īsti neko citu basītī nedarīja, vēl bloķēja, nu viss, kas tikai uz lecien, bet viņš tā kā dankoja, un viss tā kā skatījās, nu kā tā var, un es vasarā izdarīju to, un tad visiem, nu es ar tā dankoju. Viņš bija pirmais dārgais, pirms dārgā, jā. Jā, jā, nu viņam bija tur, viņš arī... Bet vēl spēlētāji dārgu. Kā viņam? Jā, Kristaps Dārgais, es kādu, jā. Nu, viņam vienīgais arī, tas Čāls arī izgāja Eirolert, tad viņš tur vienu gadu labu, un tad viņš ar to lielo dzīvi ātri iepazina, un no, tagad jā, neviens nezina, kur viņš eksistē šobrīd. Bet, vēl, kas bija interesanti, es taisīju arī rīseršu par teviem sākumā, un tev Wikipēdijas labs, starp citu. Es tur tā lasu piedalījies Eiropas U20 čempionātā, un man tā liekas, nu, gan jau tas ir basīts, noteikti, bet es sāku štukot savu galvu, un man tas tās zināšanas par basītis, mēs ir kaut kāds. Vēl paralēli regbijs tev ir bijis. Nu jā, nu es atnācu, es saku, pēc tās Rīgas apakaļ uz LA, un es sapratu, ka baskets, nu, kur LA jau es varu spēlēt streetbola čempionātos, kliņģerkausos trenēties, bet tie nebija īsti varianti. Un, bet mana mamma ir regbija treneri, LA jā, viņi tā kā tos visus puišus trenē un piedalās Latvijas čempionātā, un mums bija sava regbija 7 komandi, jo mēs no LA-niekiem daudz esam regbisti, un mēs tur diezgan labi kotējāmies. Un jā, un regbijs tomēr viņš jau, lai arī mēs tā cenšamies tajā Latvijā izsisties un pacelt to līmeni, viņš ļoti skatāms starp citu sportu, viņš ir nereāli interesants un gribas, lai viņš kaut kā izšauj arī Latvijā, bet nu tā konkurence nav tik liela, un ja tu esi fiziski sagatavots, zini, pēc basketa, pēc volejbola, tu jau regbijā dari jebkāda kalibra spēlētāja, garāki, platāki, katram ir loma uz laukumu. Tā kā izlasē nebija grūti tik, bet nu jā, nu izklausos, protams, Eiropas čempionāts U20 regbijā, Čehijā, Bruno. Un mēs tur aizbraucām un visiem zaudējām. Mēs bijām cīņā par pēdējo vietu kopā ar Ukrainu, un Ukraina mums tagad ienes pret mums vienu piezīmējumu, mēs zaudējām, bet mēs bijām draugi, baigi, es atceros ar Ukraiņiem, jā. Bet tagad jau daudz labāk iet, rezultāti labi. Tagad regbijā, zin, kad ir tāds, ir bišķi saņi, jo kādreiz visu laiku bija, nu, tikai tā mazliet nenopienta, tur jaunats līga izgājuši, un tad tur tie, tagad tas Livoni ir uztaisījis tādu diezgan lielu arī, nu, tādu struktūru. Nu, kad jā, paliek, cik es saprotu, mēs sākam vismaz tajā klubu līmenī lēnām ar, piemēram, ar Leižiem sisties. Jā, mums ir viņi spēlē toplīgā un vairāk klubiem. Jo vien brīdī, kad nu, Leiži bija, cik es zinu, kādreiz bija tā kā tur trīs sojas priekšā. Nu, viņi vēl ir priekšā. Nē, priekšā ir, bet man liekas tā, nu, atstāt pirma jā, mazāk kā Red Bullam ar Ferrari. Jā, taisnē, jā. Ko es gribēju šo atvainājos. Paldies, Kugra. Nu jā, un tad ir... Tad nākamas pēc sporta, tev nāk aktieru māksla. Man tāds filozofiskāks jautājums, kad domā sportista liktenis un aktiera liktenis, kurš ir tāds grūtāks? Es domāju, abi patiesībā baigi interesanti, jo tu jau gan kā sportists sev to plētni tā kā zirgam sit visu laiku, lai tu tā kā pamosties, lai tu trenējies uz mēģinājumiem. Tev ir divi mēģinājumi dienā sportistiem, divi nu, profesionāliem sportistiem, viņi divreiz dienā arī trenējās. Tev ir spēles, ir izrādes, ir treneris, ir režisors, nu, ir ļoti daudz to patiesībā to savienojumu punktu. Un treneris var izmainīt tavu dzīvi, atrodot tev lomu laukumā, pamatsastāvā, dodot vairāk tev laika, tāpat arī režisors var atrast aktieru un pēkšņi saprast, ka tas ir mans aktieris un izveidot viņam karjeru. Tā kā tas, nu, ārkārtīgi, nu, līdzīgi patiesībā. Jā, es par to es domāju, es arī neskaidot, es ticamāk, kurīšana, bet es to visu sapratīšu. Es, ka, nu, tā kā, es pats tur gan uz skatos, gan esot tur teātrī, backstage'os, un esot basketbola komandā, piemēram, tas, kā spēlētājs pirms spēles izskatās, kāds viņš ir, tad kā izskatās teātris, nu, aktieris pirms iet uz skatūs, ir nu, ļoti līdzīgi tā viss, tā koncentrēšanās, tas viss, tas, kā tur ieiet bišķī tādā savā worldā, nu, tā kā ļoti, ļoti, ļoti līdzīgs, tas visas darbības arī,
tāpat tās teātra kolektīvām, ja kuriem skatos arī ir sajiet kopā, sajiet kopā kaut kāds tur, nu, tā kā, tur ir tik daudz tās, it kā tik dažādi, bet ļoti, ļoti daudz lietas ir paralēlas, man liekas, jā. Un sportiņš jau vispār, man liekas, visam pamatā ir, es baigi esmu laimīgs, ka tomēr tā dzīve tā iesākusies ar sportu, jo tur tomēr tev ieliek to saucamo mūka disciplīnu, ka tu zini, kas ir darbs. Tu zini, ko nozīmē strādāt ar sevi, ja tu gribi savus tās 20 minūtes, 30 laukumā nospēlēt, nu tad tev ir jāizdara, jāizmet ekstra metieni un, un tāda domāšana, ja kur dzīvē dara patiesībā, nu teātrī tīpaši, nu, nu es... Nē, nu jā, es saku, man šīs lietas liekas ļoti līdzīgas, es arī uzskatu, ka šī, tur man daudzi ik pa brīdim tīpaši teātri cilvēki nepiekrīt, es uzskatu, ka arī basketbolam un teātrim jau kopā, nu tā misija arī ir ļoti līdzīga, tas ir izklaidēt cilvēkus, nu tā kā, nu tā. Nu, tu... nu, izklaidēt vai likt padomāt vai kaut ko vai iedvesmot, bet nu tā kā tā ideja ir, nu arī, nu viņi dara, viņi īstenībā uzskata, ka dara vienu un to pašu, tikai katrs tur tādā savā veidā. Tu jā. Zini, ka viens no lielākajiem tā kā teātra ģēnijiem, vizionāriem, Bertolds Brehts no Vācijas, mm-hmm. viņam ir pat vesela esēja, tā kā ja nemaldos, tur viņi saucās All Good Sports, kur viņš stāsta par to, ka viņš patiesībā gribētu, lai teātris, izskatās, ka, nu, teiksim, viņš tur atzīmē tiekšu boksa maču, ka skatītājs skatās no visām pusēm, un tur ir gan vidušķira, tur ir zemākais slānis, aristokrāti vienalga, vai ne, visi slāņi ir, un visi nāk un skatās. Un viņi nevis meklē, lai identificētos ar varoni, bet viņi skatās, lai tiesātu varoni. Okay. Un viņš uzskata, ka tāds ir, principā, tāds ir teātra arī, nu, daļai tā būtība, ka... vajadzētu atrast tā, lai, nu, jo, nu, sporta, kā mēs zinām, manēži bieži vien lielajos eventos ir, nu, pārpilnītas, un tā kā, ka tev nevajag vienmēr emocionāli, tā kā, identificēties ar varoni, ka tu vari džadžot tiesā, tā aina ir, izdevās sūdīgi nospēlēja, nu, tā kā viņš tur gāja bumbu un kaut kur izspēra autā, nu, ka tu tiesā, jā. Un ja vesela esēja vispār jāpārlasa tas, mēs okay. tā strādājam tieši brez. Starp citu par šito, te tieši domāju, komēdijā tas ir ļoti izteikti, jo tā kā, nu kā komēdija atšķirībā no, nu tā kā teātra bieži vien, nu kā cilvēks atnāk noskatās izrādi, beigās, nu tu aplaudē, yeah. un tad tā kā, nu varbūt pēc tam tur uzrakst kaut kritiku, ja nepatika tur kaut ko pasaka, bet nu tā kā tā, piemēram, komēdijā mums ir tā kā, nu izteikti, kā sportā tu iemeti labi trīnīti, tev tur visā arēna aplaudē, tu aizmet garām, tur var teikt, tu ceturtais loks, vai ne? Komēdija arī, tu pasaki labi joku, viņi uzreiz smējās, tu pasaki sūdīgi, ir complete silence, tev tāds, nu tā kā, tur ir arī tas ļoti līdzīgi. Es Žagars teica, tas ir, zin kā, tas ir tā kā staigāt ar groziņu izrādi spēlēt un lasīt odziņas. Tā kā, cik odziņas tu nolasi, nu tik labs aktieris tu esi, jo dramaturgs ir ielicis, tur daudz odziņas, tur daudz ir kaut kādi smieklīgi momenti, notikumi, kas tev ir jānospēlē tā, tā ir līnija, tā kā, jā, tie kociņi ir jāaiziet un jāsavāc odziņas. Bet es tev gribēju par šo arī salīdzinājumā tad prasīt. Nē, sportā tādā ziņā īzī tātad veifam, nezinu, jāspēlē pret to un to. Uzvar, nu, okei, okay, varbūt nesmukāk uzvar tāda, bet skaidrs mēs uzvarējam, re, kur punkti tabulā ir. Kā tev ir, nu, nezinu, izrāde 30. Reizi repertoārā, tev arī tāpatās ir tā kā, šitā nebija labi izrāde, šitā bija slikta izrāde, un tā kā, no kā tas mainās tajos brīžos, nu, tā kā, jo taču kā, kā tas ir spēlēt slikta izrāde? Nē, nu, tā kā, ir labi izrāde, piemēram, bet, nu, tā kā, jūs 5 reizes viņu nospēlējāt, viss bija labi, un tad vienkārši 6. Reizē jūs jūtat, bet šodien neaizgāja, taču tā ir noteikti. Protams. Kas ir tās lietas tur viss, kas ir tas, kas izdara, ka tagad 6. Reize neaizgāja šitais? Oi, vecī, tur ir ārkārtīgi daudz komponentu. Pieņemsim Gruzdovs, mūsu pasniedzējs, arī tavs draugs. Viņš bieži vien, ka viņš bija Dēls teātra mākslinieckais vadītājs, viņš vispār izrādes pamatā, viņam patika savas izrādes iestudēt pavasarī. Tas ir, zini, kāpēc? Tāpēc, ka viss plāvs, saulīte, spīd, saproti, vispār cits gaisi. Čermenis mostās. Meitenes, viss, saproti, vīrieši pamostās. Nu, kaislība, tāds ir Miša, jā. Bija Miša, jā, bet būtībā jau, nu, Staņislavskis teica, ka pastāv izrāde ar pierakstiem un bez pierakstiem. Tā atkal kolorācija ar sportu, tādā ziņā, ka ir treneris, kurš tev visu laiku, vai ne, kombinācijas, ko tu slikti izdarīji kaut kādu analīzi pēc spēles vai spēles laikā. Tāpēc labas ir izrādes, man ļoti patīk strādāt tā, laikam tāpēc, ka esmu sportists, ka ir režisors, kurš visu laiku skatās un tur to spēle tonusā. Mm-hmm. Viņš skatās izrādi un veic pierakstu un brīdī, kad viņš vairs nenāk, ka viņš ļauj, tā teikt, izrādē elpot, sāks izrāde bez pierakstiem. Viņa var aiziet vispār, nu, zenītā,
tā, ka tas varbūt režisors turēs kaut kādos jocīgos rāmjos, mm-hmm. un viņi var aiziet pilnīgi arī bezdibenī. Tā kā tas ir tā kā ar tām komandām, kas baigo freestyle basi spēlē, to streetball saucam. Jā. Un viņi paņem kaut kādus 5 amīšus, tur krasnīgi ar ķabri paņem 5 amīšus, un tad vaina būs slikta, vaina tur pat rīcārcēs, kā vinnēs. Tieši jā, jā. Bet rekur, tu, viņš, mums bija tieši paredzēts jautājums šis salīdzināšana režisors ar treneri. Nu, tā kā, kur, man liekas, tu šitajā iegāji iekšā. Un jā, es par šo esmu vairāk domājis, teātri, režisori bieži, jā, ir citi, kas vispār pēc pirmizrāda, otrā izrāda nosēž un vispār vairs neiet. Tu tādi taču arī ir, vai ne, režisori, kas ļoti ātri jau palaiž to izrādu brīzot. Pamatā tādi ir, jā. Man tas vispār neliekas tā kā par, es nezinu. Nu, jā, es nu, redz tādā ziņā krūtkumus, Dēls teātra direktors ir Juris Žagars, kurš ir sportists, kurš saprot, ka ir jāatur visu laiku repertuāru kvalitāti. Un, principā, katru izrādi kāds no vadības nāk skatīties. Nu, kurš varbūt nav tik kompetents kāds režisors, bet viņš pasaka tādas lietas, hei, tur jums ritms pazuda, tur aizgāja kaut kā lejā, zem toņa bija. Nu, viņš tomēr ir kaut kādi komentāri, kas tomēr atnāk un pačko. To esam tieši nesan uzinājis, man nu, ļoti labs draugs ģimenes ir Matīs Gricmans, kas ir jūsu, viņš izrādās arī ļoti daudz izrādes, viņš ir tas, kurš protams, sēž. Protams, sēž, jā, jā. Viņš ir galvenais, viņš ir dramaturgs, jā, teātri. Ok, jā. Un vēl es uzināju arī, ka šeit tā izrādes Rotko režisors, kurš ir Pols. Lukaš, jā. Viņš brauc uz katru. Vecīt, nu tas ir džeks. Viņš uz katru nu, brauc no Polijas. Jā, Eiropas. Polijas, jā, viņš ir Rotko. Es, jā, arī. Kā, kā es? Ne, fuj, uz Rotko es nebiju. Nē, Nu tā, priekš tās pirmā, es pirmā reizi redzēju, kā tie ekrāni tiek izmantot. Un man likās tāds wow un iespaidīgi. Un, nu, jā, es nebiju neko tādu redzējis līdz tam brīdim vēl. Un tā tēma, nu tā kaut kas tāds Latvijā īsti nebija bijis, vai ne, tādā ziņā. Jā, jā. Lukaši ir nereāli krūts, tāpēc viņš ir Eiropas tāds top G, kur tagad visi rauja, tā izrāda, nu viņai piedāvājumi nāk no Grieķijas, Austrālijas, beidzot atkal mums ir izrāda Dēls teātri. Ja godīgi, man liekas, tā ir tāda pirmā reize, kad mēs, nu, kad līdz, nu, izrāda brauks pa festivāliem, visur piedāvā, Hamburgā visur viņu piedāvā, bet tas ir džeks, kurš nāk uz katru izrādi. Viņš pilnīgi. Nāk lido. Viņš lido uz Poliju. Viņi gan Polijā spēlē, gan Rīgā. Opolē Polijā, jā. Un kā viņš skatās savas izrādes? Pirmkārt, viņi jau vienmēr iziet visam cauri un tur nu, nereāli strādā. Otrkārt, kas bija interesanti, ka es divreiz skatījos to izrādu un konkrēta aina, tā kulminācija nāk kaut kā tur tā lielā. Viņš ceļās kājās un tam muzonam vienmēr skatītājs sēž, viņš pats piecēlēs kājās un viņš iet līdzi un kā viņam patīk un kā viņš atbalsta tos savējos. Vienkārši. Tas ir tik netipiski, zini, priekš mūsu tādas nu, konservatīvās, kaut kādas tādas stīvās, korektās teātra, kaut kādas nu, dabas, nu, ir kā tāda, mēs piedzīvojam tomēr. Nu, tādas pareizās, ka dirģeks, režisors, kas vienkārši ceļās savā izrāda, izrādas vidū kājās un iet līdzi, ka viņam tā pavelk. Nu. Bet, un šeit es atkal gribu, un es esmu tikai par tādu režisoru, es esmu tikai, un es esmu arī par, atkal savalkot ar sportu, man besī, kad kādreiz cilvēki pāri, nu, ko jūs tur, piemēram, nesen bija, tur sezonas sākumā Lakers, tur 8 zaudējumi pēc kārtas, viņiem tur negāja, un tad viņi beidzot, tur kā kaut ko stipru uzvarēja, un viņi tā kā rādīja, viņi ģērbtojas priecājās, un tā kā sasit 5 visu foršu, un tā kā, un tur kaut kas teica, tā kā, o, Dievs, ko jūs priecājaties, tā kā, čempion, bet, nu, bet tu forši, nu, viņi pakaifoja šodien, nu, taču, lai priecājās, man liekas, izbaudam šo procesu, nu, uzvarējām, uzvarējām, mums, ka tur tituls nebūs, un man liekas, ka tas ir jādara, jā, jo tas, kas man mazliet nepatīk, tas, ko tu teici, un man liekas, ar tādu jau tavu paaudzi, tas mazliet mainās, bet tagad es sāku kaut kādos teātros strādāt. Ir tomēr, ka man liekas, bijuši tādu, pa tādu pārāk nopietnu un drūmu un tādu, tik tādu sakrālu profesiju grib to teātri, pa brīdiem tie teātri darbinieki, zini, uzsvērt. Nu, tā, ka tam visam ir jābūt tur tumšās telpās caur cīgām un šitādām te domāšanām, nevis caur tā kā tādu kaifu, ka tu celies un līdzējot. Tas jau no tās izrādes, jau, man liekas, ir atkarīgs. Nu, kā, nu, taisa, piemēram, kaut kādu traģēdiju skatīties, nu, piemēram. Nē, jā, bet jā, traģēdija, labi, bet es esmu tagad es jau man liekas, sāku. Lielāko tiesi jau ir tādas, visas tādas, tās izrādes, tādas, ir mazāk to, teiksim, tā priecīgo izrāžu par tām visām drāmām un traģēdijām. Nu, ir vairāk un drāmas, nu, liekas, ir, es domāju, vairāk, jā. Nu, es tagad ir 50-50, es pat nevaru pateikt, zini. Bet, ko es gribēju teikt, piemēram, arī, vat tieši par komēdiju, man vienreiz bija, es jau tad paralēli biju sācis nodarboties ar stand-up, zikā, mums stand-upā
ir tā kā pirms mēs ejam uz open mic'iem, mēs stāstam joks, cilvēks smējās, nesmējās, nu tā kā, tad tu saprotiets joks labs, bet tad bija tā viena izrāde, kas bija domāta kā komēdija, ja, bet tas mēģinājuma process bija tajā tumšajā teātra telpā, kur aktieri kaut ko dara viens pats režisors ar cīgu, nē, tas nav smieklīgi, tā tas, nu tā kā, vai kā tā var rasties? Tas ir to stāsts, kā Vlads tur taisīja vieno, Vlads nestaušos. Tas ir crazy, man. crazy režisors, tāds... Varētu teikt, nu viņam patīk līst aktieriem zem ādas. Un vēl dziļāk. Viņš taisa, un vēl dziļāk. Un viņš taisa tādu izrādi vienu, un aktieri kaut ko spēlē. Nu viņš ir ļoti tāds, nu iekarsti, viņam kaut kas nepatīk. Nu viņš iet galējībās, un viņš bļauj no režisora krēsla, kamēr skatītājs spēlē. Viņam liekas, lai tā aina kaut kāda smieklīgāka būtu, un viņš bļauj, vieglāk! Nu, tu saroli naktī, ir kā, kaut ko mēģini, tur smieklīgāk, vieglāk. Viņš tādā parunēja, malc, nu? Paradoks. Tad jau ir novērams līdzības režisors un treneris, arī emocionāli. Nu. Protams, tas ir jāsaprot. Protams, ir vienmēr kaut kāds robežs, arī basketā noteikti, ko režisori. Treniņos dod iekšā, nu tā riktīgi tie režisori. Jā, nu nezinu, tekstu laicīgi, vai nu nav klāt, tā teikt, nekoncentrējās, nav iekšā darbā, nu jābūt pilnesinīgi. Nu, tāpadās tu jau nevar kaut kā. Šādi jau arī, tāpadās, kā basketbolā šādi atlaiž spēlētājs, tāpadās ir, kad sākās mēģinājums ar vienu sastāvu, un tad pēc mēneša to aktieru nomet. Tā varbūt tā ir reāla praksa, jā. Un arī man liekas, tāpēc jāspēc. Leģionārs jau neņem, ne? Tā, nu, kā Džons Malkovičs bija. Diezgan normāls leģionārs bija, jā, klases vecs, jā. Es domāju, aktieris, nu, reku, mums ir vietējais poika, kam, bļaujams, viņš nevalk. Mums tagad vajag, davai ārzemnieku, atvedam kaut kādu. Nu, ja viņš prasa latvijas kātri iemācīties, tad varētu kaut kādā blāvā. Nē, bet, piemēram, ir bijis tā, kad kaut vai... Pirms kaut, nu, kad, jē, es zinu, kad vienreiz bija, kad JRT uz izrādi paņēma Artūras Krastiņu, kas ir Dailes teātris, viņš bija vienās. Farjatjeva fantāzijas tas bija. Nu, tā kā... starp teātriem notiek tāda, jā, Guna Zariņa bija pie Viestura Kairiša Nacionālajā teātri, Ilguns un Nakts. Bet es domāju, pēc gadiem 10, 15, 20 būs izrādes, kurās pamatā arī latviešu aktieri ļoti iespējams spēlēs angļu valodā. Un būs kaut kāda ļoti interesanta teātrim, jo kaut kas būs jādara, jo nu, laiks iet uz priekšu. Un tomēr es domāju, ka kaut kāda tā teātra, nu, tā klasiskā struktūra un izpratne mainīsies. Un es domāju, arī Žagars kaut kādā mērā iet uz to. Mums ir reku nākam sezonu Džons Malkovičs iestudēs izrādi. Tā kā būs kastings pie Džona Malkoviča, okay. Tas ir diezgan... Tas ir viesprūti, kā ārzem treneris paņēc. Nē, to es to tik labi vēl orientējos. Bet sanāk, ka katru režisoru būtībā jau tagad Dailes teātri ar katru otro režisoru aktieri strādā angļu valodā. Mm. Un, ja godīgi, mums arī, teiksim, ir angļu valodas pasniedzējs, kas nāk mums pasniegt angļu valodu dažādiem līmeņiem. Tur iesācējiem un jau tādiem advanced līmeņiem, kuri strādā. Un mēs to ejam, un tas ir tik krūt, un tas ir vērtīgi, jo tomēr arī kaut kādā brīdī jau vajadzētu būt tādai situācijai arī, ka kāds latviešu aktieris ielaužās kaut kādā, nu, starptautiskākā filmu apritē, jo mums nav, diemžēl, tādu piemēru. Nu, bet tur vajag labu valodu. Nu, es tas, piemēram, arī pat nesen par to domāju. Pat iedomājies, ja tev piedāvā lomu nospēlēt kaut kādu, nezinu, īru gangsteri, piemēram. Jā, jāzina, kā runā perfekti. Nu, jā, bet, skaidrs, bet, nu, jā, to arī jā, ja tev vajag tos akcents. Nu, piemēram, šitajās seriālā Peaky Blinders, tur visi aktieri, viņi bija iemācījušies to Birmingham's akcentu perfekti, bet nu, viņiem visiem angļu valoda ir dzimtā valoda. Tāpēc kā latviešu aktieris noteikti alūksnes runas veidu arī nu, iemācītos. Nu jā, piemēram, es skatījos Ziemeļnieku kino vairāk, nu, kaut kādu Norvēģi un Zviedri var arī tagad pēdējā laikā tiek jau uz kaut kādu. Jā, viņi tur ārkārtīgi daudz vikingos, tas tie somi. Es skatījos, man pēc par to angļu valodu arī un to akcentu ir, nu, kā man ik pa brīdim piedāvā komēdijā uzstādies angliski. Man ir tā, ka ja man piedāvā kaut kādai firmai, man pasaka, mums tā tāds starptautisks konferences, tur būs lietuvieši, igauņi, zviedri, tur būs no Polijas un Ungārijas, tad ir tāds, yeah, whatever, tāpēc, kad es dzirdu, kā viņi savā starpā runā angliski, man tur par to akcentu, bet ja man pasaka, oh, tur būs cilvēki nu, no Anglijas, Skotijas, tad ir tāds, jā, shit, negribas runāt tajā, hello, are you, man? Kā ir ar fizuhu, piemēram? Oh.
kā kurā izrādē. Nu, tev bija pamats, jā. Tev bija no sporta skolas, un, bet nu, cik tā fizūka daudz lomu spēlē visās izrādēs. Un tā, tas jau ir noteikti plus. Jā, jā, protams. Jā. Nu, jums arī nāk treneri, piemēram. Kas mums ir, mums pašiem, viss vada treniņus trīs reizes nedēļā nāk. Teatrī? Mums ir jāsvaru zālīt, ir tādi ierīkot un vidus vada treniņus. Tad es nu, redzot, kā ir, kad es arī strādāju zirgu pastātas procesu, vispār, kad aktieri mācās, viņiem vecīt, tur dažas, man liekas, sporta nomets, ne, nu kā jums bija tieši? Godīgi sakot, jā, baigās paukošanas, lūdzu. Akrobātikas, dejošanas. Nu, netika, nu, agrāk bija tā, ka viss, bet, nu, skatos dēja, pieņemsim, ja ir tev profesionāls krūts treners, kā mums bija Iļa Vlasenko, brīnišķīgais, nu, viņš tev viss rakstur dējas, un tev liekas, man liekas, nu, es tur viss lodzes un piedzīvojas. Tad pēkšņi viņš tev grand, bet man liek kāju pacelt gaisā, un tu tur tā kā pensionārs nevar iztaisnāt, un tu vai pietupties kaut kādā tur dziļajā, tur iesēdinā, tu nevari vienkārši citi muskuļi. Un katru rītu celties, iet, no tur jau ieliek, jā. Jums nebija vairs paukošana arī? Paukošana nebija, mēs ar Jākabu Reini, tāpēc mazliet apvainojāmies un braucām speciāli tur uz Jūglu pie Kupča, laikam, Kupča treners. Jā, Kupča bija. Jā, man liekas, jā. Jā, un braucām pie viņa atsevišķi paukoties, jo man bija pa Hamletā tieši Valmierā, kad es vēl strādāju jāpaukojās, jā. Paukošana tā kā šlipsē, jā, vai tev viņi ir vai nav, gribēs, gribēs. Nu, vai viņi māk usiet vai nemākt, jā. Un tad to mums gribējās, ko, un to es iemācījās. Pirms tevis gan bija, man liekas, kāda nodarbības, jā. Jā, jā. Tā kā tur jau tā dejošana, man liekas, nu tā aktiera meistrība, jā. Nu, jā, dažs izrāds jau arī, kad skaties, tu redzi, ka tur fiziski ir un, teiksim, krēzi. Tagad mēs taisam pie Gruziņu režisoru Dats Tavadzes Kaukās krīta apli. Brehta arī, kurš, nu, es jau teicu, viņam tas sports ļoti Brehtam svarīgi vienmēr ir bijis, un ka viņš to teātri grib taisīt kā sportu. Šis arī būs baigi fizisks teātris, un tādā teātris vislabākajā teātra izpratnē, kāds mums patiesībā diezgan maz ir palicis latviešu repertuāros, un tur ir ļoti fiziski. Teiksim, tev kaut kādā tādā pauzā ir jānostāv tur 3 minūtes, ka tu esi tikko skrējis. Ļoti strauji ainas mainās lūst ritmi no apakšas uz augšu, un diezgan, nu, tā, tur vajag, to, vajag būt fiziski spēcīgam, jā, izturīgam, jā. Tā kā tā, nav tur nekāda joka lieta. Nu, nē, nu nav svarīgi, vai tu vari izspiest 100 kg no gruda, kāpēc. Bet, bet cik, tas arī nevienmēr, nu, Kevins Durants arī, kad aizgājis to rookie, to tur, kačālku, viņš bija, nu kā, viņiem ir... Viņš viens nav vājāk. Viņiem tajā kombatā ir 80 kg grūdā, un cik reizes tu viņi var pusminūtē izspiest. 80 kg. Jā, bet viņi ir tikko pēc nu, koledža tūņās spēles NBA, nu, Durants nevarēja nevienu reizi. Bet ir arī hokejistiem bijis, ka tu nevar pievilkties. Toms Breidīs pleģēni, tā kā viņš bija tajā draft kombainā, es kādreiz jums es varu aizsvadīt to video vai ierakstīt Tom Brady draft kombainā 40 jārdu dash, nu sprints. Ja tur izskatījās, ka tur skrien cilvēks, kurš pirmo reizi dzīvē skrien. Tā kā tu nekad nepateik, ka oh, šitais Charles Toņi būs septiņkārtais NFL čempions un MVP. Wow. Tā kā viņš tur nu, dīzels drausmīgi bija. Tā kā jā, ir jau visāds tās... Tu runāji par pozīcijām basīdī no 1 līdz 3 un 1 līdz 4. Tev arī ir teatrī kaut kāds noteikts lomas, ko tev labāk patīk. Nu, grūti teikt, man jau patīk stāsti par... Par neparastajiem cilvēkiem, par maziem cilvēkiem, bet reizi arī lielajiem. Es, teiksim, esmu uzsēdies tagad uz tās lielā cilvēka tēmas, jo mēs nākam ziem sāksim filmēt filmu, filmtrāžu spēle filmu par Uļjānu Semjonovu. Tad mēs ieejam automātiski šajās arī. Es būšu Uļjānu Semjonovu, un es pats uzrakstīju scenāriju, un tagad Igauņi pārstruktūrēja viņu, un mēs esam saņēmuši finansējumu. Tagad sniegsim Igaunijas kino institūtā iekšā kinocentrā, un tad arī Polijas, tā būs koprodukcija. Lietuvieši tā nekrati, ne? Uļjāna, taču Lietuvā dzimusi pat ir, man liekas. Nu, viņa ir dzimusi Lietuvā, jā, Zarasē, bet, nu, kaut kā, nu, zin kā, tu jau, tas ir atkarīgs no sadarbībām. Mums ir operators no Polijas, kas bija janvārī, Vojtiks Stārons, un scenāristi mums ir no Igaunijas ļoti spēcīgi, kur ir arī ārzemju Oskaram, viņa darbi ir nominēti, tā Compartment No. 6, tāda soma režisora Juho Kusnonena. Jā, pie tā mēs strādājam. Un vēl viens, ko es, nu, bez Uļas nebūtu atklājis, bija Jānis Krūmiņš. Nu, tā, nē, jā, tu būsi arī Jānis Krūmiņš. Nē, nu, tas, es domāju, varbūt kādreiz uztaisīt kaut kādam, nu, teātra darbam, jo viņš metāla mākslinieks, viņam jau dziļi
poētisks arī tas stāsts un kā viņš tu pagaidi, tomēr... Jānis Krūmiņš sāka spēlēt basketbolu un divus gadus vēlāk viņš bija pasaules čempions. Divus gadus pēc tam, ka viņš sāka spēlēt, viņš kaut kur izra... Nu... Viņu cēsu, saprot, jā. Mežos, viņš vienkārši pēkšņi kaut kāds būsiņš brauc garā. Nu, un tur viens tā kā, nu, tā kā vairāki koki un tad viens cilvēks ar cirvi. Tā kā, un tie pamana un tad viņi sākumā pa bokseri mēģināja uztaisīt par visu kaut ko un viņš tur nē, nē. Un tad viņš nonāca basketā un baskets viņam patika. Nu jā, viņš tiešām, es nezinu, vai pasaules vai kas, bet viņš divus gadus pēc, divus gadus pēc tam, ka viņš bija pirmo reizi bumbu paņēmis rokās, viņš... Un vēl taču ir Vaises Ahtājevs, ja es pareizi izrunāju viņa pirmo vārdu, zinu, ka tas ir Ahtājevs, kurš ir... kurš bija 2 metri 36 centimetri garš, viņš ar Krūmiņu spēlē vienā laikā, bet viņš bija vecāks. Kurš, nu, vispār bija tik garš džeks, kurš varēja pateikt, ja viņam kāds nesvilp, tā kā viņam gribētos, viņš pateica, tu vēlreiz viņš tā nosvilps, es tev uzsaušu, uzsēdināšu uz grozi. Viņš bija tāds džeks, ka viņa, it kā viņa dēļ esot ieviests 3 sekundes, jo viņš bija tas, kurš stāvēja un tā kā tā. Tā to lika, nu, tāds, un viņš bija, un man patīk tā, tā, nu, jo tur ir kaut kas linčīgs tajā visā, David Linčīgs vai tāds Kaspar Hauserīgs, ka tu tā kā tas lielais cilvēks, viņa tā milzīgā uzmanība, mm-hmm. tur nāk tas cirks iekšā, zin, ka cilvēki kaut kā, nu, skatās uz to, kā uz kaut, nu, kaut ko tādu izklaidējošu, un tur kaut kas ir sāpīgs, poētisks, smieklīgs, nu, nu, es zinu, Ahtājevam ir tas stāsts, ka, ka viņš tur gāja pa kaut kurienu un pēkšņi kaut kādi cilvēki nereāli sāka rādīt ar pirkstiem, tur smieties, kaut ko grib bildēties un tā. Viņam tas ir apriebies, viņš nevar nekur pasteigāt. Un tur kaut kāds džeks ar kaut kādu volgu ar kaut kādu, nu, par mašīnu vecu tur brauc garām. Un kaut ko viņam sauc, viņš tā apstājās, pagriežās, viņš pēkšņi pieskrien pie tās mašīnas, un tas džeksi pārbijas, grib braukt prom, un viņš vienkārši viņu bez dankrēta šitā paceļ, un viņš uz vietas mēģina aizbēgt, un viņš tā kā, wow! Es tad nopietno jautājumu par to, tu spēlējies uļu. Nu, viens ir, tur nezinu, kaut kādos tur, kā tur saucās, pirms daudz gadiem izrāda tur kaut kāds tur šopaholiķis, tur interam režisinam uzvilkt, tur blondu parūku, un būt tādai ķipa vīrētiem sievietei, bet, nu, tā kā tu sāki, kur tur tajā Uļānas tā dzīve, man liekas, arī, jā, ļoti gan poētiska, gan laimīga, gan arī kaut kādos visādos veidos traģiska, un viss kaut, nu, ar to, ka viņa bija tajos laikos krūta, Un tev ir jā... Tas, man liekas, man vismaz tas tā liekas nereāli grūts uzdevums tev kā aktieriem. Tas ir ekstrēms uzdevums, bet redzi, no tā minētā piemēra, ko tu pieminēji, uzreiz pateikšu, ka mēs viņu taisīsim tādā, nu, zini, Japāņiem ir tas kabuki teātris, mm-hmm. no teātris, kur vīrieši spēlē sievietes. Jā, jā. Un saproti, un tur ir tāda grāmata, un viņam tā nav, tam nav nekāda sakara ar parodiju. Nu, jā, jā, uzdevums jā, mums nav parodēt, bet izvilkt esensi. Jo, kad tu spēlē, teiksim, nu, tā kā māti tev ir jāspēlē, piemēram, sieviete ir jāspēlē māti. Tu taču nespēlē māti, tu spēlē mātes dabu. Mm-hmm. Tāpatās tu, lai nospēlētu, nu, kaut kādu vecu cilvēku, tu, nu, spēlē konkrētu vecumu, vai vienalga, tu spēlē to esens. Tas nekādā gadījumā nekad nebūs par parodiju. Un redzies, tajā matricā esmu tik dziļi, ka es esmu pilnīgi pārliecināts, ka neviens bez manis to nevar izdarīt. Mm-hmm. Jo es esmu braucis pie visām viņas komandas biedriniem, ticies ar treneriem, visiem cilvēkiem, ar Krauliņu kungu arī paspēju satikties, parunāt par to. Es pirms divām vasarām izbraukāju visu Latviju tur šķērsām un izrunāju. Man tas ir zem ādas tāda sajūta, ka, zini, es varu pilnīgi emocionāls jebkurā sekundē palikt. Un es ar to lomu tik ilgi staigāju, ka es jau zinu apmēram, kā viņa staigā, kā viņa runās, kā tas viss. Un mums tas... Tas filmas sižets ir tieši par to posmu, par sākumu, nevis par visām medaļām. Nevis jo viņi 17 ir, Eiropas tituliem. Jā, jo viņi ir, not, ja nemaldos, tas ir fakts, ka viņi ir titulētākā spēlētāja pasaulē. Jā, jā, nu tas ir fakts, nevienai sievietē nav viņi tik daudz. Viņi ir NBA Hall of Fame. Jā, Springfield. Nu, tas vēl tā, bet ka viņi, nu, un viņai pat kaut kāds, ka viņi... Nē, tur... tas nav vēl tā. Tas ir tā kā... Tas, nu, tas ir augstākais, ir... protams, mums nav, jā. Vienkārši, nu, viņi ir wow, viņi ir wow. Un tas tās, ko kaut kā mēs esam palaiduši garām, pie kā mēs esam nokļuvuši, ir vienkārši tik autentisks, tik kaut kas, nu...
kaut kas skaists. Mums bija arī tāda mītinga ar tādu vienu spānietu redaktoru pa scenāriju, kad pirmie kaut kādi drafti bija uzrakstīti. Viņa ir tāda, cilvēka, no, tāda sieviete, kur ir lasījusi tūkstošiem scenārijus. Un viņas darbs ir tā kā, nu, tev struktūrā parādīja kaut kādas problēmas, kur tur nav tēls, nu, komentārs tev iedod feedbacku. Viņa lasījusi tūkstošiem scenāriju, viņa izlasīja, viņa tā saka, wow, tik autentisks stāsts, nu, kā, nereāli. Nereāli, viņa tā, es cik brīnišķīgs cilvēks, kā es gribētu. Un viņa Spānijā bija dzirdējusi par Uļu. Nu, skaidrs, Uļa bija spēlējusi gan, gan Francijā, gan Spānijā. Viņai tur bija tie posmi. Nu, jā. Ar pašu Uļu arī sanāk komunicēts, viņa arī piedalās? Nu, tā, tagad mazāk, bet viņa ir, protams, devusi akceptu, un mēs bet esam runājuši pa telefonu, jā, jā, un apsveicis viņu, kad mēs dabūjām finansējumu, un ka tāda filma būs, viņa bija ļoti pateicīga, un viņa ir informēta, ka es apkārt skrienu, un ka mēs strādājam pie tā, un tādai filmai vienkārši ir jābūt. Nē, par Uļu jā. Man es kaut kad pirms vairāk, man viņā patīk tas, ka izrādās tik negaidīti. Viņai bija kaut intervija pirms pāris gadiem. Ka viņa visu karjeru ir vākusi mūzikas plates, jā, ka jā. Tas ir viņas tā kā nereālais tur tāds hobijs. Nu, krūti, es par šito filmu tikai, lai izdodās, man liekas, super Uļāna ir pelnījusi, lai to taisa. Bet, piemēram, šādai filmai tiek meklēti aktieri ar basketbola backgroundu, vai tam nav nozīmes īsti? Redzi, tas būs ļoti komplicēti, jo galu galā tā nebūs tāda tipiskā basketbola filma, zini, kur tur tā kā skrien, vai tur kalavs, vai kaut kāda sapņu komanda. Nē. Pirmkārt, mums ir visaugstākie mērķi, jo Uļa ir cilvēks ar visaugstākiem sasniegumiem. Mēs gribētu kaut kur starptautiski aizsirties, un es savā būtībā jūtu, ka tā loma ir tā kā mans Hamlets arī būt vai nebūt, ar kuru es varētu kaut kā izlausties, kaut kur tik pamanīts, jo tas ir tik kontroversiāli arī tajā pašā, un tas piesaistīs daudz uzmanības, es domāju, tādā, ka cilvēki gan kritiski vērties, gan atzinīgi, un būs ļoti daudz vērtīgas diskusijas, vēl nebijušas, manuprāt, ar šo radikālo paņēmienu. Kas es pārliecināts esmu, ka viņš pārliecinās, jā. Nu jā. O, tu pieskāries šim, tad nav noslēpums, protams, Kārlis Arnolds Avots tikko saņēmis lielo Kristapu par labākais aktieris galvenajā lomā. Jā, nu vairs filmu noskatīties. Tagad, man liekas, to var noskatīties arī LMTS, man liekas, mājā. Jā, Vimeo arī vai Vimeo. Nu jā, mājā. Un es gribēju pajautāt, vai to var salīdzināt, kā basketbolā dabūt sezonas MVP, piemēram. Un jā, cik daudz tas dod tev kā aktierim pēc tam tavā CV, cik tas ir liels ieraksts, cik daudz skatās tevi nevis tā kā basīt citas komandas un aģenti, bet nu tā kā jūsu industrijā, kā tas tiek novērtēts. Un... Nu, es domāju, basketbolā varbūt tādai balvai ir lielāka perspektīva, kā tu teici par to skautingu, ka cilvēki zina, ka tev ir tāds tituls, viņi vairāk kaut kā tevi skauto, nu, kaut kādu Eiropas klubu, bet, nu, tādā Eiropas līmenī, nu, skaidrs, ka man vieglāk būtu tagad dabūt kaut kādu tādu aģentūru, kad viņi uzreiz, viņi pievērs man vairāk uzmanību, jo viņi zina, ka esmu pagājušas sezonas, tā kā, kā tu saki, most valuable player, valuable, vai kā tur bija. Yeah. Jā, tā kā, un tas ir tieši, man liekas, tas MVP vārds ir diezgan precīzs ar to lielo Kristapu un jebkuru apbalvojumu, jo tas ir tik mirklīgi. Šo sezonu tu esi, nākam sezonu tu vairāk neesi. Yeah. Un tā tas ir, tāpēc tieši tā es arī uz to skatos, ka, nu, tā jau tā cīņa vispār nebeidzās un sāks no jauna. Un tieši grūtāk, ka tu esi saņēmis, tad tu uzburi savu viltus ilūziju kaut kādu pretinieku, ka cilvēki tad nāk un skatīties, nu tad šitas džeks dabūja to, jā. Un tad paskatīsimies, kā viņš tur spēlē. Un kādu laiku tev ir vienkārši jāmēģina dabūt nostā stulbā kaut kādu domu par to. Tas papildus spiediens. Jā. Bet tas noteikti palīdzēs, jā, nu man vajag atrast laiku, man es gribu vienai tādai Austrumeiropas aģentūra, man tur viens tāds vācu aktieris uztaisīt, grib tikšanos ar viņiem, viņš ir ieminējies, ir tāda aģentūra, kur tā kā labākos Austrumeiropas aktieris tirgo tur Netflixiem, HBO un tā tālāk, tur tiešām spēcīgi aktieri ir no Latvijas pagaidām. Jā, es gribētu tieši arī pavarsīt, kā tas notiek, un basīti, okay, tu spēlē labi, ir aģenti, tā nu, tur okay, tas jau ļoti līdzīgi. Nē, jā, viss ir tā kā patiešām līdzīgi, patiešām, jā, nu redzi, mums ir tā, ka basītī no vienas puses tu esi labs spēlētājs, nu arī īstenībā kino jau ir tas pats, ja tu esi labs spēlētājs, tad arī valoda jau vairs no šķērslis, ka viņi gatavi tevi ieguldīt, iedot tev language coach, acting coach vienalga, jo... Iedot tev lomu, kur tu spēlē Austrumeiropiet. Jā, nu, jā, vienkārši visu, jā, un tagad vēl ir tīpaši ir baigi interesanti, ka viņi, nu, arī, nu, tā situācija ar to karu, ka tomēr viņi mazāk, manuprāt, kaut kā, vismaz man bija tikko tāda sapulce ar visiem,
Nu, tā ir tāda International Casting Network, kur no visas pasaules bija casting aģentūru pārstāvi, un tad mēs tur runājām par to, nu, kā tagad, teiksim, Krievijas aktieriem ir starptautiskākām filmām, un tieši, nu, teiksim, amerikāņiem vajag tur atrast kādu, kas ir no Krievijas. Vai? Un tad viņi, un tad vēl ir jautājums, no kā Ukraiņa, teiksim, okay, mēs ņemsim Ukraiņu aktierus, no kur viņi zina krievu valodu. Bet kā viņam ir spēlēt tagad kaut kādu, nu, tā kā, krievu, nezinu, tur gangsteri, nu, tā. Nu, kaut kādu slikto tēlu. Mm-hmm. Nu, tur ļoti, ļoti interesanti, un tad viņi tomēr ņem aktierus vairāk, man liekas, tā kā no citām mm-hmm. valstīm. Bet tā tas arī notiek. Nu, principā ir jāzina valoda festivāli. Vienīgais, nu, patiesies ceļš, ja tava filma tur aiziet Kannās kaut kādās vai, nu, lielajos festivālos, tad tev ir uzmanība, tev dod vizītkārts. Traibekā man sanāca dabūt labas tikšanās un arī vizītkārtas New Yorkā, kad es biju tepatās Tallinā, kad bija Black Knight Stars tur no Izraels pēkšņi, bet skaidrs arī, kad Romā bija tā balva, tad piesakoja visādas aģentūras, bet, nu, es jau itāju valotu, taču nemāku, es nezinu, cik man daudz. Janvārs tagad ir no tām pēdējām gadiem, nu, tāda filma, kas tādos tiešām, nu, tādos lielos festivālos, tā kā actually dabo, nu, kā Romā, jā. Pirms tam tā. Nu, Traibek jau ir vispār, nu, vēl augstāk, tas ir, ja nemaldos, otrais vai trešais lielākais Amerikas festivāls. Jā, tas ir crazy, jā. Roberts De Niro ir viens no co-founderiem tam festivālam, jā, tur, nu, tur liels, nu, nu, tas liels festivāls ir, jā, spēcīgs. Man liekas, pēdējais tāds, kur tā Eiropā vairāk par ko latviešu kino runāja, bija, bet tur bija nevis par filmu, kur par 5-6 gadiem, kad tā Elīna Vaska dabūja tajā Berlīnas kaut kādā. Jā, Shooting Stars. Jā, to jaunām. Nu, jā, tas jā. Vairāk bija tieši uz viņu, nevis uz tas domāju. Ir, tas ir ļoti prestižs, starp citu, tā kā tur tik, bet redzi viņi, nu, kā viņai tagad iet, nu, jo viņi jau ļoti kinematogrāfiski, bet tas ir tik sarežģīti, jo tāpat tā kā spēlētāja laukumā ir, nu, ir spēlētāja rezervistu rindas, ir tik garas un tik daudz cilvēku, to grib tāpat arī aktieriem. Vienkārši visi plūcās. Un jābūt kaut kam baigi eksotiskam par tevi, lai tu kaut kā tur ielaustos. Un man, tā kā, es esmu diezgan paras žeks. Ja es neesmu tā kā uber kaut kāds izskatīgais vai tur kaut strange, nu, ka es izskatos ritīgi jocīgi vai tur kaut kāda vaiga kauli, kaut kāda, nu, kaut kas tāds ļoti zīmīgs vai kurš, kas, teiksim, mani kā typecastingā par slikto čala zini, ka man tādas acis kaut kāds baigi drūmās ir, kad pasties, kaut vai es tur, zini, komponēju šūpuļdziesmas, tāpat tās izskatos pēc kaut kāda trakā džeka, bet man ir tas garums ļoti jocīgais, kas man var būt, kas man sākumā likās, ka varbūt tā kā spēlē man par sliktu, bet ļoti iespējams, no to es tikai sapratīšu, ka es sākšu beidzot kaut ko darīt. Es par šito, ko teici, bija tieši vienā office sērijā, tur tas viens, tas Endijs, es nezinu, viņš gribēja tā kā pamest darbu un iet tā kā šoubiznesā, un viņam viss teica, nē, nē, un tad viņam tas tā office, tas rasnākais tāls Kevins teica, vecīt, nē, tu neesi tik smugs, lai būtu lead, yeah. Un tu esi too skinny, lai būtu character actor. Tā kā, no, nē, tev tas tur pavīd. Yeah, yeah. Tas ir labs. Tas ir labs, tās teities bija. Zinu, ko es gribēju, es vienkārši par to, es mazliet vēl atgriežoties pie tā, ka mēs runājam par teātri, tagad mēs runājam par kino, un to daudziem aktēriem prasa, bet kā ir tev teātris vai kino? Kas ir, vai tas ir, kur ir tava... Es būšu garlaicīgs, nevaru izvēlēties. Skaidrs, ja man, tā kā, man tagad būs jāfilmējas viena soma aktrisa kopā, angliski jāspēlē, un viņi ir tajā aģentūrā, kur man ir, būs jātiekās. Un viņi, zin kā, gaidīja to projektu, un viņi ļoti bēdīja kaut kādā ziņā, ka viņi pievīja to aģentūru, jo viņi bija viens Netflix deals uz 3 gadiem, tur ir kaut kādas 3 sezonas. Milzīga nauda, nu, tiešām īrijā, nu, jāpārvācās, jāpamēr studijas, viņi studēja filmu producēšanu. Jāpamet studijas, nu, jābrauc, jādzīvo un nu, jāfilmē. Un viņi nolaca, viņi neprat aiziet no tās savas dzīves Somijā un tā kā nevarēja to izdarīt. A tu mauktu? Un es tāpēc domāju, varbūt, nu, zin kā, skaidrs stulbi teikt, tas ir naudas jautājums arī, bet, nu, protams, es dotu iespēju tādam iespēju. Man jāmēģina nu, vismaz vienreiz. Jo, es domāju, Žagars arī saprast, viņš palaist un man paņem to. Liekas, arī Žagars saprast, un turklāt, man liekas, ja tu aizbraukt, nu, vismaz, labi, es nezinu, kā ar Somijā tā teātra pasauli, bet, ja tu, man liekas, Latvijā, kā normāls labs aktieris, aizbrauc projām kaut kā uz 2-3 gadiem, tu jau pēc tam atbraucot atpakaļ uz Latviju, tu
tiksi kaut kur spēlēt. Nu, bet tu neties tā, ka... leiblots, jo vai nav tā, ka, piemēram, ir aktieri, kas ir piemērotāk kino tā tieši, ir. Un ir aktieri, kas ir piemērotāk teātri. Nu, redz, tas ir tur tā pretruna. Es neesmu baigi piemērots kino. Nu, es esmu nereāli garš žeks, esmu piemērots Dailes teātri lielajai skatuvē. Bet mani ņem visu laiku, mani tā kā aicina. Un kaut kā, un tas jau svarīgākais jau galu galā nav izskats un ir ārkārtīgi grūti konkurēt, jo zini, kā strādā tie kastingi. Bieži vien viņiem vajag kaut kādu lomu, teiksim, atrast, un tad tie kastinga aģentūras, tie galvenie, viņi tā kā, viņiem tur sūta self-tapes visur no Eiropas, teiksim, tur ir, nu, kas darētu. Un viņi bieži vien paskatās pirmās tur 5 sekundes, vai ir vai nav, ko viņš saka kaut kādā, un slēdz ārā, un tad bieži vien nav pat par to, ko tu vari izdarīt kā aktieris. Nu, kur to ainas laikā no A līdz Z var aiziet, kā savu diapazons. Bet tur vienkārši pats pirmais, jā? Tur ir pirmais typecastings, nereāls. Tagad man tas bija tikko tajā Tallinn Black Night Stars, kur tā kā no Baltijas jūras reģiona labākie jaunie aktieri tikās. Es iepazinos ar ļoti tagad man brīnišķīgs draugs, tāds Dānis, bet nu, viņš tāds armēņu izcelsmes ir. Un viņš Dānijā nospēlēja lomu, ko neviens negribēja spēlēt. Viņš nospēlēja, Dānijā ir bijis viens terorakts, un viņš nospēlēja to teroristu. Un saproti, viņu turpmāk, un arī pēc tā, kā viņš izskatās, nu, viņš ir tas džeks, kuram ir tās acis. Tā jaunā acis, jā. Vienkārši, nu, tad stumšas acis, tāds deguns, nu, saproti, visu, tu vienkārši skaties uz viņu, un tevi skaidrs, nu, tas ir tas saucamais typecastings. Un viņš, tā kā tam Jeffrey Dahmers, kas spēlēja tam aktēru. Jā, viņš, un viņam dvēseli, saproti, viņš komponē mūziku uz klavieriem, viņš ir tik jauks, tik gaišs, tik skaists cilvēks, nu, tik brīnišķīgs, tik pretējs, kā viņš izskatās, un tas, protams, ir vēl interesanti. Tas ir vēl kļūt. Bet viņu visu laiku typecasto, saproti, uz pa-pa-pa-pa-pa vai kaut kādiem reketieriem. Un viņš neiet vairāk, viņš principi pēc neiet. Viņš jā, tu vienkārši nogurst. Tāpat es esmu dzirdējis arī ar, nu, kā bieži tā ir problēma ar tiem, kas ir tipa funny aktieri Amerikā, nu, ka viņiem vienā brīdī ka viņi tā kā zina, domā, viens es varu tā kā pa īstam nospēlēt lomu, bet visu, ko man liek darīt, ir tā kā... Nu, bet Adams Sandlers, man liekas, labais piemērs ar Anka James. Anka James, piemēram. Nē, nu, jā, tas bija ļoti labs, un turklāt viņš arī pats viņu uztaisīja, bet man liekas tāds... Bet viņam arī baigi izmainīsies gan tā seja, gan tā viss tas stāsts, man liekas, jo kāds viņš bija sākumā tajās visās filmās, nu viņš tiešām, nu viņam piestāvēja tās viss tur Waterboyā un tajās Happy Gilmore's, viņam pat seja, un tas viss karakteris piestāv. Tagad, ka viņš ir vecāks, nu viņš jau ir tāds nopietnāks vīrs. Nē, tur arī labs stāsts ir, piemēram, man liekas, labs piemērs ir tomēr arī Jims Carrey's, kurš tur sāka Ace Ventura, Liar Liar, un tad viņš nospēlē ar Kate Winslet to Eternal Spotless Minds. Un viņš jā, viens nereāli nospēlē. Nu, tā kā, jā, var jau. Mums ir, jā, man liekas, lēnām jātojās tā kā beigām. Par basketu tad īsi mums par basketu. Es gribēju prasīt, vai tu teici, es tikko atcerējos no sākuma, tu esi Pētera Višņēviča fans, tu teici. Jā. Tu redzēji izrādi? Jā, es redzēju ierakstā, jā. Es tu zini, ka ir tāda izrāde, vai ne? Bija. Valmiers, bet es viņu speciāli, es viņu speciāli neprasīju. Tur tāds motivational quotes kaut kāds bija. Jā, es viņu speciāli neprasīju Višņēvicam par to izrādi, jo Višņēvics tur bija mazliet uz to aktieru apvainojies, kad īsti tā kā, nu, labi, nebija viņam pateikts, viņu beigās gan uzaicināja, bet uz pirmu izrādi neuzaicināja, tur toreiz ir bijis maz. Man Jākola stāstīja, ka viņš it kā pirmo reizi noskaties, un tāds škrobīgs bijis, un tad vēlāk nācis jau tur ar cilvēkiem. Un, jā. Nu, viņš... Bet es neticu, tas neizklausos, bet baigi Višņēvic, bet tā var būt, es nezinu. Es nu, tur visādi var būt, jā. Bet par basketu... Kas tev labāk basītī patīk vispār? Pašā basītī, kā spēlē. Nu, patīk, kā mēs spēlējam šobrīd, kā mums tur briest, bet viss savainojušies ir, jā, tad nav tik traki Lomašs. Nu, no tāds, kurš točni visticamāk nebūs pasaules čempionātā, pasaules kausā ir Lomašs, pārējiem nav tāds, nu, tu, es, diemžēl, sports ir sports vēl sezonas garas, es ticu, ka līdz sezonas beigām, nu, var gadīties vēl. Otiņš, mans komandas biedrs, piemēram, ir DSM, viņš gan jaunāks par mani, bet viņš pie mūsu grupas spēlē. Čavars ir 96. Gads, atceros, ieskrēja vienreiz viņa blokā, gan arī zaudēja savu. Es biju ļoti tievs, viņš atkal bija vienmēr tas... Viņš Gāžuls ir krūts čals, man liekas, arī tāds. Es baskets esmu... viskrutākā dramaturģija, zini, tāpēc tā kā teātrim un kino jāmācās no sporta, tāpēc tik strauji viss mainās, nevar prognozēt, kā tas beigsies. Tā neparedzamība vienkārši. Izrā vienu spēli. Jā, tik strauji rezultāts mainās. Es ceru, ka es to neteicu jau šitajā podcastā, bet man to vienreiz uz fotogrāfs teica. Bet piemēram, nofotografēt pasītīja emocijas ar 3 sekundžu laikā, tu var nofotografēt vienu to pašu cilvēku, vislaimīgāko.
un visgrūzīgāko. Nu, tā kā vienkārši ir tāda, nu, tā tikko tiemet trīniņu, tad tev pārnako pār. Nu, Maskets pieredze, jā. Nu, tāpat kā, jā. Bet arī, piemēram, ja basīši izrāda vai filma, tad nāk basketbola treneris un māca basketbola spēlēt. Ir tā? Nu, es teiksim, ka mēs Ūļai tīzeri filmējām, es savu komandas biedru Arturu Dreimani paņēmu, nu, lai viņš tur paskatās, kā tas izskatās. Bet tas vēl nebija tik nopietni, bet mums tagad, protams, nāks, mums būs, nu, tā kā super advisor, nezinu, kā viņš savs, kas viss, tā kombinācijas varēs nākt, varēsiet nākt, palīdzēt, jā, jo tur tam jāizskatās pa īstam, tāpēc, ne, protams, jā. Viesurs Kairiš, kurš taisa teātru no operas, nu, viņš tur patīk, viņam futbols vēl pie tam, tā kā, what the fuck, nu, kā futbols patīk, tie ir baskets Latvijā. Nē, nu, es varu pateikt, es esmu skatījies, kā uzņēmuši tās te, pirmkārt, Amerikā ļoti daudzās filmās, tur visi aktieri ar tiek meklēt ar videnes, var, nu, ķipa koledžas to tur, šito background, un tad, piemēram, bija tāds, pirms daudz gadiem bija tāds seriāls Friday Night Lights, kas bija par amerikāņu futbolu. Jā. Nu, tā kā par vidusskolas amerikāņu futbolu, un tur, neskaidot tos galvenos varoņus, visi pārējie, kas spēlēja tās, nu, tipa, ka viņam tur katras sērijas beigās bija tā spēle, visi pārējie, kas spēlēja tās izspēles, un visu to, tie bija koledži čaļi. Tie bija koledžas amerikāņu futbolas. Nu, nu jā, jo iedomājies, ja tevi filmu pa basīt, nu, jā, ko ties jau tu mērķēji, kā uz to sporta auditoriju, nu, jā, nu arī pasiet cilvēki, protams, skatās, bet tie jau būs tie lielākie soļi, tādi basketbola cilvēki arī, kas atnāk, un cik tas ir akurāti, cik tas ir, varbūt, ne, un tas ir, arī. Un tā, sportam ir vēl tas politiskais konteksts vienmēr kino, ka tas ir tā kā nacionālās pašapziņas, saprot, kā mēs sapņu komandu, kā mēs uzvarējam visu Eiropā, cik mēs Latviju tomēr baigi labi. Tiks piektajā gadā, vienkārši tādas uzvaras. Ne, bet tas ir tās liela daļa filmas, kas ir sporta filmas, labi, kas, protams, tur neskaidīt, tur par, kas ir bodīs, tur spēlē basketbolu, bet es esmu daudz tik... Es tagados... Vai Čārlīs Hokejs. Tās, kas ir flopojušas, nu, tā kā kritiķi, tās ir ļoti daudz tās filmas, kur tieši ir nolikts par to, ka tās pati spēle tik slikti ir atainotas, nu, tik nereāli, tik neīsti, nu, tā kā tās ir flopojušas, un tās, kas ir labas filmas, tur ir ļoti labi. Man ir divas labas sporta filmas, kas man nāk prātā spēle filmas, ir Raging Bull. Tu tagad atbildi uz mums, parasti ir beigās, segmentā ir jautājums no komandas, arī jautājums no komandas šoreiz ir jā par sporta filmām, kas tavs mīļākās sporta filmas. Raging Bull, protams, ir, nu, Scorsese filma Robert De Niro, viņš arī par to lomu saņēma Oskaru. Otra filma ir somu spēcīgākā režisora Juho Kusnonen filma The Happiest Day of... Tad ir nosaukums tam bokserim vārds uzvārds Somes, viņa neesaros Melbalta. Viņa arī bija, manuprāt, Kannās. No, viņa arī ir par boksu. Kas vēl man nāk prātā? Mm, no sporta filmām. Patiesībā man ļoti maz ir tādas krūtas. Ir Doķenis labas. Jā, nu, tu esi redzējis... Vēl ir tā Doķene par terorāktu olimpiskajās spēlēs. Minhen. Nereāli laba Doķene. Par Minhenas terorāktu? Jā. Viņa, man liekas, nesaucās vienkārši Minhen. Viņa tā nesaucās, ne? Kaut kāds, man liekas, garāks bija nosaukums. Viņa man ir, viņa nereāli labi tā Doķene. Tu to, mēs, to var atrast cilvēku, kas grib, bet es apcīju par Doķenēm. Tu te gatavojies Uļanai un par tādu salcērīgu, vienu no labākām basketbola Doķenēm. Viņa ir šausmīgi gara. Hoop Dreams. Hoop Dreams, nu, jā. Tas ir crazy. Bet īsmēr šeit mēs varam interaktēt. Es esmu redzējis baigi daudz sporta filmas, bet skatītāji, ja jūs esat noklausījušies tik tālu, tad, uzrakstē komentāros, kur sporta filmu jums liekas, ka Doķene ir jānostās, jo ir ļoti daudz. Es esmu ievērojis no Amerikā, ka basketbols un amerikāņu futbols ir tās divi sporta, par ko ir visvairāk. Un tad cīņu sports boks ir klose trešais, man liekas. Bet zini, vēl ir tā filma, no skaidrs, ka tas īsti nav tā, nav sporta filma, bet kaut kādā ziņā deja jau ļoti ir sports, ir tā, nu viņa ir ļoti, nu tāda, bet viņa ļoti skaista. Magic tā, Mike XXL? Nē, tas Billy Elliot par to puiku. Jā, puiku, tā ir ļoti krūta filma. Tā izpēc, atceros, es viņu skatījos un vienkārši viņa raudā. Bērnībā uz riņķi, kā. Bērnībā uz riņķi, jā, kaut kā tā prati ideja. Es ar cītu tagad par Doķenēm, es esmu iekritis šajā bandvagonā un par Doķenēm un aktieriem. Tu zini to Wrexham? Jā. Tu zini, kas ir Wrexham? Wrexham. Welcome to Wrexham. Ryans Reynolds ar vēl vienu aktieru, kas ir Always Sunny in Philadelphia, nopirka trešo vecāko klubu pasaulē futbolu Wrexhamā Velsā. Ceturtajā līgā, man liekas. Piektajā. Viņi grib tikt
piektajā līgā spēlē, bet klubs ar tradīcijām, viņi neko nezin par futbolu, viņiem tagad pieder futbola klubs, kurā viņi ieguld, viņi grib tikt uz augšu, un par to ir dokumentāls seriāls par to, kā viņiem iet Rainam Reynoldsam, kurš vienkārši neko nezin par futbolu, Velsā ir iegādājies. Viņi okay. jau tagad stadionu remontē, viņi tur ieguld naudu, viņi tūņi izskatās, ka viņi tiks uz to 4. līgu. Tie džekas dzīvo, jā. Jā. Viņš arī lido uz to Velsu, brauc, skatās, viņiem tā kā, ka viņiem jau tas klubs piederē, viņiem bija tāds video, kuriem jautāja, tā kā, what's offside, un Rainam Reynolds tāds, nē, no offside, to ir ļoti grūti izskaidrot, un nē, nav kā, tā kā to ļoti tev pieder futbolu, bet tagad jau viņi ir iemācījuši. Bet Netflixā vēl bija tas seriāls, tas par to koledžas komandas viņi noskatījos. Lešķers. Jo, jā. Tur ir, zini, ka tagad par amerikāņu futbolu vai par basīt? Es par basīt skatījos, jā. Tagad ir divas sezonas par basīt, ir otrā sezona iznāca. Un par amerikāņu futbolu Lešķers jau ir ideāls. Tas ir par tiem, nu jā, tiem cilvēkiem, kas ir daudz sev paši jāvuši kājā, lai neko nesasniegt. Un tur ir tik žēl, ka pēc tam skatīties tos video. Dažiem izdevās. Daži no amerikāņu futbolu tagad spēlē NFL, daži no basketbola spēlē Eiropā, daži ir atpakaļ uz ielas un dara... Skaties basīt mājās. Jo, vienmēr es pēdējās divas spēles nenoskatījos. Es nevarēju, vienkārši netiku, bet tagad es... Ko izlases spēles, es gan iz visus noskatījos. Un es arī eju, man brālis arī skatās, mēs, nu, skatos basīt. Uz vefiņu man sen nav sanācis iet, es pat īsti tagad nav sanācis, kas tur ar sastāviem notiek. Es tiešām ļoti daudz strādāju pēdējā laikā, bet es esmu, nu, hokejs un basketbols man ir tā kā, ko lai es saprastu, ka Kārlim Ālodam Avotam tiešām patīk basketbols, mēs nesen pirms, nu, pirms nedēļas nepārāk priecīgā notikumā tikāmies, bet tad kaut ko small talks un Kārlis man prasīja, nu, kā tev iet, un man šobrīd ir laiks spēlēt amatēru basītī, es pateicu, ai, neko, tagad tas, un tad tur amatēru basītī spēlēja, un Avotam bija tāds, jā, man arī sāra grība, tā kā tur ļoti var redzēt, kad tev šis pietrūkst. Man ir principā vienīgais, man sanāk, ka saistībā ar vefiņu ir krasta mačs, tā kā, kas o, man ir. To mēs arī gribējām. Tas, to es gaidu vairāk kā savu dzimšanas dienu, nopietni, es vienkārši mīlu to pasākumu. Ir treneris, bet tāds kapteinis mums ir vai tad? Tas, ko mēs gribam prasīt, jo labi, tur dažreiz ir rakstīšanās, nē, dažreiz es esmu citus gadus redzējis, ka jums tur par tiem mūzisiem ir arī tā kā play-offs. Nē, tas nav ceļš, kurš ir jāiet, ir jātais šovs, ir šovs, jātais. Bet iedomājies, ir jāspēlē nopietns mačs pasiekšana, ir steiks, tur tiešām, nu, nezinu, būs balva, būs tā kā bez šova, bez tā, tev ir jāsavāc pamat starting five no Latvijas aktieriem. Kas ir starting five, kas iet laukumā, nu, kas vislabāk no latviešu aktēniem šo? Ok, nu, Celms. Ok, jā, viņš labs spēlē. Jā, piekstīs. Jā. Jākovels, Rīhards Jākovels, kurš spēlēja nu, basketbols, īrādi, Regnāru Vaivaru. Tā, bet man ir jābūt uzmanīgam tomēr ar pamatiņš, jā, pa pozīcijām. Tā, pa pagāju ar pozīcijām Celms, visām, pa kuru pozīcijas tu tur? Es iešu pa trīs. Okay. Celms centrs. Celms, lai iepa četri. Kas jums saspēl vada? 5 iet Jākovels. Tas okay. centrs, jā. Jā. Viņš ir, nu viņam cēlumi ir tādi divi dābi līdzīgi. Tā kā gražulis ar čavārēm mērā. Okay. Tā, nu redzi, mums ar tiem maziem. Vai maziem, jā, kas mums iet pāri. Problēmas. Bet tas tā kā vispār izlasē arī problēmas mazajiem. No, es zinu, no Leju teātra Artūrs Putniņš, viņš tiešām labi spēlē. Bet arī ne mazēs. Viņš arī nav īsti viņš mazēs, nav, tur vajadzētu. Viņš tāds, nu, varbūt Dončiša tīpa tāds, zin, tāds buffed tāds. Kas tur vispār? Es tagad domāju, kas varētu būt mazēs, jums tur baigi. Mazēs, jā. Nē, no jaunajiem aktieriem jau ir daudz basketa spēlētāji, no Valmieras kursā ir Valmieras teātrī, tagad Zahovskis, piemēram, Kārlis Zahovskis, nu, teiksim, viņš varētu iet okay. par pirmo numuru, viņš ir tāds, nu, tāds varētu tas būt piecinieks. Tu vajag otro metēji, snaiperi. Kurš snaiperīts? Nu, keišu noliksim tā. Ai! Tu jau vienkārši. Un tad var uzlaist nekā kurpniekā tekstis, ko dabūt. Visi grib uz keišu skatīties, viņi arī visi sektu, un tikmēr mēs paši varam samest. Un tad otrās atgrād Nikolā kurpniekā tehnisko tiesu dabūt. Mēs kādreiz vasarā gāju spēlēt streetball, bet Nikolās, viņš ir tā kā viss cieņu, viņš ir ļoti sportisks un tā kā labs viņam arī, bet tā kā viņam ļoti patīk basīts, bet viņš tā kā es vispār nesaprotu, kā viņš tik ļoti ārpus kastes spēlē. Nu, viņš tā kā skrien un met. Tās, jā, bet, nu, bet tā, nevis skrien, bet dragā. Dragā un met, tā kā ļoti ārpus kastes spēlē. Bet zini, tas, ja man basketā nereāli izmainījās tas, ka es sāku regbiju spēlēt un atgriezos mazliet basketā. Jo tu regbijā pierodi pie kontakta, ka tev vēl biks nostais rokas, rauji kājas, sienu kopā, zini, gāž nost. Un tu pēkšņi vairs nejūti tos, nu, pieskārījums. Tu tikai nereaģē, tu esi konkrēti tendēts uz grozu, kā uz piezemējumu regbijā.
un tu pēkšņi izlauzies, kaut kā tu pierod pie tā kontaktu, mm-hmm. tu ej iekšā pretiniekā, un tas man baigi pavēra īstenībā. Es domāju, ka es nu, kaut, nu, būtu citi, jo es nu, tāds nebija īpaši tur, es tāds, nu, tāds pa pusē pamats sastāv, pa pusē rezervis, bet nebija punktu metējis, bet tas man nereāli palīdzēja īstenībā. Džakas to neatklāja ātrāk. Es nezinu, kāpēc mēs esam nomiruši šajā lietā, ka mums vajadzētu atjaunot. Mēs pirms kaut kādiem 3 gadiem vasarā labi gājām. Ziedonīti, jā. Vajag atjaunot šito vasarā. Tā bet kā... krastu mačs, nu, vai kaut kā saorganizēt arī tie mūziķi, lai viņi uzvelk beidzot kaut kādus svārkus, lai kaut kādus kostīmus, kaut kādus tur dzīvnieku, kaut kādus begemotus visādus, lai tas ir tomēr, jo kurš tad grib skatīties, kā mūziķi un aktieri spēlē basketbolu? Es atceros tiešā, vienu gadu. Grib šovu, grib saprot, tur ar trosē no operas ir jānāk lejā, ar helikopteri kaut kam tur jā, laivu no kanāla, saprot, tur vajag pilnīgi vaiprāt. Jo, es tev piekrītu, ka tā vajag jau pirms kaut kādiem 3 gadiem, kad nebija šovs un jūs tur izdomājat, kad spēlēsiet nopietni, es atceros, es tur biju. Un jūs... Viss koncerts skatās. Ne, jūs... Es tad nebiju, man liekas. Jā, bet vienreiz bija tā, ka rītīgi sāka dirsties. Tur kaut ko mūziķi tur uzsit, un tas bija tik nesmuki. Ceļš, ah, jā, bija kaut es pats varu arī, man liekas, kaut ko esmu. Ka... Tur visi, ko... tur visi, un es tā domāju, ka, wow, šis... Bet, zini, tas, šis... zini, bet tur ir tas trīks, tas ir, zini, kā tas vienā brīdī kļūst par tādu čempionu līgu, jo tu vispār nesporto un pēkšķi to tā uzmanību, un tu beidzot esi uz laukumu un sportā, un saproti, tas kļūst par tādu, oh, Dievs, cik esmu labs, kā es līdz iemetīšu, un tad viņi tur gatavi bez mazvēl viens otru kājā. Tas ir mūziķiem saņemties uz šo krastu, viņš lai sagatavoties. Vai šoviņi taisa? Te trosks jau baigi labs ir, tomēr viņš nu. tas jaudīgs. Fins ir labs. Labi, mēs tam Fins. Fins labs. Jāpalīdz, jāpalīdz savāks sastāvs mūziķiem. Bet es gribu, lai mēs ar Melo jau tagad runājam, kādas petardes mēs tur šausim un tā, mēs jau tur domājam atspērties kādu kostīmu. Pusgadiņš laiks izdomājas. Mēs nopietni domājam. Laiks paiet. Viņš jau kā beidzās krasta maču, mēs jau gājām uz teātru ar tādiem milzīgiem miskas maisiem un tiem kostīmiem, kaut kādi bezpajumtnieki domājam. Nākamgad, kad to trosi tur lejā no operas, tad tu pāri kaut kur pārnāc, ne? Ei, bērns, nu, kāda, nu, super, kad super atnāci, saru. Man liekas, arī tā atsvaidzinājās mūsu tāds podcast saturs bišķīt. Zinu, mums bija pēdējais radošais cilvēks, kurš mums runāja par basīti. Anskevičs. Nē, Anskevičs. Bet pēdējais ir šeit arī ļoti radošais cilvēks. Nebija jau arī tā, ka tik tālu no tā basīša aizgājām. Tur viss bija ļoti... Nē, šodien rādīšu mēs. Nē, gan ar Anžu, gan ar Tevi. Es nezinu, novēlam tev veiksmu, novēlam, lai Džinsu filmē labi iet un ļoti ar nepacietību gaidam Uļānas epizodu. Un gaidam krastmāču arī. Jā, un tiekamies kādā VF spēlītē. Yes, tā kā to mēs sāvizēsim tev uz play-offiem noteikti. Jā. Labi, paldies. Paldies, ka skatījāties. Tā.